Esiet sveicināti, dārgie Sports.com skatītāji! Šovakar esam Kurbats Ledus hallē, kur mums priekšā kārtējā Latvijas čempionāta regulārā sezonas spēle starp laukuma saimniekiem hokeja klubu Kurbats un hokeja klubu Prizma. Nu, jāsaka atkal, ļoti aktīvi, negaidīti aktīvi spēle uzsākuši Prizmas hokejisti. Pašlaik gan nav īsti cīņā nācijas izteikties Nilam Grīnfogelam. No, atcerēsimies, Grīnfogels nomināli otrais. Otrais komandas vārdsargs un izdodas Prizmai ar šo sākotnējo ofensīvu. Atklāt mača rezultātu, minūte un 16 sekundes bija nepieciešams komandas spēlētājiem. Līdz 1-0 panāk Rihards Krastiņš. Nenoliedzam, ka laukuma saimnieki negaidīs šādu pretinieku aktivitāti jau no pašām spēles pirmajām minūtēm. Gricīnskis labi piespēl sarkanīgs, sarkaņu metiens un ripa vārtos. Rezultāts 1-1. Jā, nu izdodas pēc ilgākiem mēģinājumiem un nesekmīgas kāds kā vairākuma. Panākt neizšķirtu Dēvidam Sarkanim, viņam piektie vārti šajā sezonā. Livars Lāns piespēlis priekš, tur. Minājavs, nu centās izklāt Rības vārtu priekšstās, izdodas bīstam epizodu un atgriež uz Prizma vadībā Valerijs Vorosels. Piektā spēle Prizmas rindās, pirmie vārti šajā sezonā un rezultāts 2-1. Nu, negaidīts pavērsiens. Skairs, ka šajā situācijā burtiski vienu pret vairākiem pretspēlētājiem. Atstāja Nilu Grīnfogelu Kurbada aizsargu. Redzam atkārtojumā šo epizodu. Un neizdodas Prizmai noslēgt zonu. Arī plaku neitrālajā daļā. Zolmans kopā ar Lavrovu 2-1. Zolmans pats izdara metienu. Un atvair šo metienu, tiek ar šo situāciju galā Edgars Lūsiņš. Jā, nu skaidrs, ka Lūsiņam nav tik augsta atvairīto metienu procents. Redzam atkārtojumā šo metienu. Sokējas trīt cīļāk zonā. Un izdodas to atbūt Kurbadam. Gatis Gricīnskis ātrā tempā dodas uz priekšu. Piespēl sarkļiem, atspēl Gricīnskim. Un glābi komandas vārds Edgars Lūsiņš. Nu, viena šo aizsarga cimdu, atvair viņš ripu. Tikmēr sekmīgi sasniedz piespēli Mārtiņu Cipulu, atsājuši Rību Gricīnskim. Tālāk jau vēlreiz saspēlē savu starpam. Viens vārdu priekšā Deivids Sarkans, nav variantu vispār. Edgaram Lūsniem šajā epizodē skaists vārdu gūms. Un Deividam Sarkanam jau otrie vārdi šajā spēlē viņa kontā. Un kas svarīgāk, izdodas Kurbadam panākt neizšķirtu brīdī, kad 7 minūtes 36 sekundes spēlētājā periodā spēlēja Kurbads. Tomēr nu, visnotaļ nesekmīgs bija šis skaitiskais vairākums laukums saimniekiem. Šobrīd kontrolē Rīga pretnieku zonā un Gatis Gricīnskis ir precīzi izvirza vadībā laukuma saimniekus. Gricīnskim jau trešais punkts šajā spēlē. Iepriekš bija tieši tās, kurš piespēlēja Rīgu Deividam Sarkanim. Šobrīd viņš ir tas, kurš pieliek uzbrukumam punktu. Tās būs galā, to redzēsim. Jācer, ka tomēr Prizma pacīnīsies par punktiem šajā spēlē. Skairs, ka nonākt iedzinējos ar 2-3. Nekādā mērā nav traģēdija un izdodas ļoti ātri atgūt vārdus. Haralds Pociņš ir tas, kurš gūst vārdu no pašas vārdu priekš. Ieslidina arī pretnieku vārtos Pociņam trešie vārdi šajā sezonā. Un tikpat ātri, cik Kurbats izvirzījās vadībā, atgūstas Prizma un panāk 3-3. Burtiski 12 sekundes bija nepieciešams Prizmas hokejistiem. Redzam šeit trīs Kurbats spēlētāji uz vienu Andreju Smirnovu. Podziņš uztver rīpu. Un viens vārds priekšā Rihards Krastiņš un Krastiņam otrie vārti un izvirzās Prizma vadībā, realizē skaitlisko vairākumu. Jā, nu izdodas pirmo piegāju un realizēt skaitlisko vairākumu visiem. Īsi pirms otrās trežējas izskanīgs atgriežas Prizmas hokejista vadībā. Redzam atkārtojumā šo epizodu šeit. Haralds Poziņš savalda rīpu, tālāk jau gaisā. Nu, Rihards Remiņš centās to radīt ārpus zonas. Nu, tieši Lauros jau 6 minūtes. Nu, gandrīz visi 6 par rūpjību šajā spēlē nopelnīs. Tikmēr elegants solo reids Haralda Podziņa izpildījumā. Tiek viņš līdz metienam, taču Nilu Grīnfogelu neizdodas viņam pārspēt. Hokejs. Visticamāk, ka tas noteikti nav par labu. Prizmas spēlētājiem pietur ripu. Remiņš 4 Kurbata spēlētāji un neizdodas gūt vārdus. Gricīnskis met un ripu gaisā. Laukumu gan šajā epizodē neatstāja. Rīgas Prizma hokejisti.
Nu, šobrīd gan kļūda. Deivids Sarkans izcīna Rīpu. Vārdu priekšā Gricīnskis, un Gricīnskis pierlabo uzvarējumu virzienu. Gricīnskis vārtos, taču Rīpa diezgan tālu no tiem. Spēlētāji uzsāk uzbrukumu. Tobrīd jau trīs prizmas spēlētāji atradās aiz. Notik man laba epizode. Viltīgi metīni izdara Mārtins Lavrovs. Maz tur trūka. Somanis Gipters. Atlets Rīpa, kur pats atgriežas uzbrukuma zonā. Sarkanis nu nevarēja izdarīt īsti metienu. Pats izlauž uz vārtu priekš. Un pietrūk vien spēlētāju otrā vārtu pusē, kas šo Rīpu raidīja tukšies vārtos. Nu, tik brīvi pieļauja prizmas hokejas pretiniekiem iespējas. Šus saglabā Rīpas kontrola Kurbats, Lavrovs aiz vārtiem un no jau Zomans vārtu priekšā. Uzmeties no zilās līnijas, nav Rīpa vārtos. Un no šobrīd noteikti, ka pavēlu kārā ar kāju Rīpu Edgars Lūsiņš, neatkarīgi no tā, vai šķērsoja tā vārtu līniju vai ne. Taču, nepārliecinoši šeit tomēr nospēlēja. Nospēlē Edgars Lūsiņš, ar cienībām ir pamats. Un tikmēr spēle noslēgsies Rīgas prizma. Svin savu pirmo uzvaru šajā sezonā. Ar rezultātu 4-3 pārspēja viņa hokeja klubu Kurbats. Divu vārdu šokar prizmas rindā Rihardu Krastiņu kontā, pareizai precīzi arī Haralds Podziņš un Valērijs Vorošķels.